Pirms 4 gadiem cīnoties par algas palielinājumu, izglītības darbinieku arodbiedrība aicināja politiķus vismaz vienu dienu izjust, kāda ir skolotāja ikdiena. Audzē tā kļuva par tradīciju, un kaut arī no vietējiem deputātiem nav atkarīgs, vai skolotāja algu reforma beidzot sagaidīs, pedagogi ir gandarīti par viņu darbam veltīto uzmanību, turpina TV Spektrs. Jekaterina Troicka ir skolotāja ar 34 gadu darba stāžu, kas pedagoga arodu sauc par savas dzīves aicinājumu, ko nespēja mainīt ne profesijas prestiža kāpumu vai kritumi, ne finansiālais darba novērtējums. Tā ir iekšējā tava pasaule, kuru saskana ar tavu dzīvi, tā ir misija, un es jau no bērnības gāja zināju, ka es kļūšu par skolotāju. Un es domāju, ka valsts par mums padomās. Jūs ticiet? Kāpēc gan ne? Jo līdz šim laikam strādāju, tad tas viss notiek manā dzīvē arī. Nu, ar cerībām, un es esmu optimista. Šodien skolotājs Troicks un vēl 5 kolēģu darbu vēro arī vietējie politiķi un pašvaldības amatpersonas. Šāda tradīcija Aucē aizsākusies, kad pirms vairākiem gadiem izglītības darbinieku arodbiedrība cīnoties par pedagogu atalgojumu palielināšanu, aicināja politiķus vismaz vienu dienu iejusties skolotāja ādā. Dažādas es vēroju, gan ķīmijas, gan fizikas, gan arī šoreiz latviešu valoda. Skolotājiem ļoti liela prasme piesaistīt, ieinteresēt skolēnus. Nākamajā stundā vietvaras pārstāvjiem ļauts arī novadīt stundu par kādu sev tū tēmu, kas aktuāli arī skolēniem. Un, lai gan no vietējiem politiķiem nav atkarīgs, vai budžetā beidzot atradīsies finansējums augu reformai, un vai tā tiešām dos augas palielinājumu, skolotāji par šādu tradīciju ir gandarīti, jo dažkārt svarīgākais ir klusi pateikts paldies un vēlme otru saprast. Un tas ir ļoti vērtīgi, jo citādāk neienākot skolā bieži vien ir grūti cilvēkam no malas it kā saprast, kāda tad ir skolas ikdiena. Vai šādā pašā veidā nevajadzētu sasaidināt arī Saeimas deputātus? Es pieļauju, ka noteikti vajadzētu un domāju, ka arī Saeimas deputātiem ir dažāda izpratne un dažādas zināšanas par to, kas notiek skolā. Deputāti un pašvaldības amatpersonu skolas diena Aucē notika jau 4. reizi. Sandra Leitāne, Andris Pāns, TV Spektrs.